Jelgavas amatu vidusskolas starptautiskā izglītības izstādē skola 2017 piedalās jau vairākus gadus. Skolas kolektīvs ir savas pilsētas patrioti un par savu mērķi uzskata tieši to jomu speciālistu sagatavošanu, kas vajadzīgi Jelgavas uzņēmumiem. Darba vidē balstītās mācību programmas, protams, Jelgavas amatu vidusskolai patreiz ir kā svarīgākā metāla apstrāde, un mēs šo sadarbību organizējam no 2013. Gada. Tas ir ar uzņēmumu Dinex, tā ir atslēdznieku profesija, tā ir automātiskās vadības darbgalda izpildītāja profesija, un tā ir metinātāja profesija. Nozīmīgs pagrieziena punkts bija 2014. Gads, kad Jelgavas amatu vidusskolas kolektīvu uzrunāja Latvijas piena pārstāvi. Latvijas piena pārstāvi ieradās Jelgavas amatu vidusskolā un deva uzdevumu mums izstrādāt produktus, kas ir balstīti uz piena produktu bāzes un pat tāds varbūt nenozīmīgs produkts, tās bija sūkalas. Un 2015. Gadā mēs no šī produkta sagatavojam brīnišķīgu kokteili. Jelgavas amatu vidusskola kopā ar Latvijas pienu arī dažādus siera produktus izstrādāja. Un tad 2015. Gadā tapa vēlme sadarboties vēl ciešāk, varbūt arī audzēkņus sūtot uz praksi Latvijas pienā. Pateicoties pirms vairāk kā diviem gadiem noslēgtajam līgumam ar Kastelīni profesionālās izglītības centru Itālijā, notiek nopietna sadarbība ar Itālijas arodu izglītības profesionāļiem un audzēkņu apmaiņas programmas ietveros pašreiz Jelgavas amatu vidusskolā un pilsētas uzņēmumos praksi iziet 5 audzēkņi no Kastelīni profesionālās skolas. Tāpat Jelgavas amatu vidusskolā ir cieša sadarbība ar Francijas, Somijas, Lietuvas un Igaunijas skolām.